Preiļu parkā netālu no pils atrasti vairāki desmiti apaļveida rakuma pēdu, ko iespējams radījuši nelegālie dārgumu meklētāji. Valsts policija sākusi pārbaudi, tikmēr Nacionālā kultūras mantojuma pārvalde uzsver, ka mantraču nodarītais postījums šādās teritorijās ir neatgriezenisks. Un turpina Ausma Sprukta Kozula no Latgales reģionālās televīzijas. Gluži kā kurmju rakumiem klātas, tā šobrīd izskatās vairākas atsevišķas teritorijas Preiļu parkā. Muižas kompleksa un parka vadītājai ir aizdomas, ka bedres radušās pēc mantraču viesošanās, visdrīzāk kādā no marta mēneša naktīm. Te kāds ir diezgan tā intensīvi nodarbojies ar kaut kā meklēšanu droši vien, jo te ir tādas skaistas, tādas lāpstas platuma bedrītes, kas ir bijušas izcelta velēna, un tad viņa apakaļ ir nolikta. Te ir iespējams izmantots metāla detektors, un tad droši vien ir bijis tā vieta, kur es vairāk ir pīkstējis. Nu, un arī tur tanī nogāzītē arī, ka te šo vietu ir kāds kārtīgi izstaigājis. Valsts policija uzsākusi resorisko pārbaudi un skaidro notikuma apstākļus. Uz doto brīdi nenoskaidrotas persona vai personas nelielā platībā, iespējams, ir veikusi darbības metāla priekšmetu noteikšanai un atrašanai, par ko uz vietas liecināja konstatēt augsnes virskārtas apļveida tādi kā pacēlumi. Parka teritorijā šādām darbībām, tad, nu, Preiļos tas noteikti ir pirmais gadījums. Tas ir ļoti liels retums šādi gadījumi. Preiļu parks ir valsts nozīmes kultūras piemineklis un šādās teritorijās stingri noteikts, ka izmantot jebkādas ierīces metāla un materiāla blīvuma noteikšanai drīkst tikai ar Nacionālās kultūras mantojuma pārvaldes, kā arī īpašnieku atļauju, lai arī reti, tomēr laiku pa laikam mantrači par to aizmirst. 2019. gadā visā Latvijā mums bija uzsāktas divi procesi par postīšanu, un tās tie arī bija senkapi. Tad 20. Gadā tādu mums ir bijis 5, 22. Gadā mums ir konstatēts viens pārkāpums, un šogad, nu kā jūs zinat, tad mums bija viens gadījums te Rīgā, tieši zem Nacionālā vēstures muzeja logiem, nu un tagad arī Preiļos. Šeit bija padomju laikā estrāde, nu tā arī starpkara periodā iespējams, ka arī bija tas uzkalniņš. Visdrīzāk, ka te daudz pīkstē dažādi alus korķīši vai koks tāds, bet mēs, protams, nezinām. Varbūt pa vidu tiem alus korķīšiem bija arī kāds, nezinu, 17. Gadsimta monēta vai kaut kas tam līdzīgs. Turklāt senlietas, kas ir vecākas par 17. Gadsimtu un atrastas tieši kultūras pieminekļu vai to aizsardzības zonā, pieder valstī. Nacionālā kultūras mantojuma pārvalde regulāri uzrauga antīko priekšmetu tirdzniecību. Mēs burtiski nākot uz šo interviju, mēs pabeidzām vienu vērtēšanas komisijas sēdi, kur pie mums ir nokļuvušas senlietas, vairāki simti senlietu, kas ir savā laikā izraktas kādās no Latgales šiem uzkalniņiem. Mēs domājam, ka tiešām tie varētu būt saistīti ar šī 15. Gada postījumiem, un tās senlietas pie mums nokļuva, nu, salīdzinoši nejauši, pateicoties cilvēkam, kurš nevēlējās tādas savā īpašumā, bet zināja, ka tās ir iegūtas nelegāli. Dārgumu mednieku nodarītais postījums ir neatgriezenisks un liec pieju vēstures izpētei, kā zinātniekiem tā sabiedrībai kopumā. Turklāt liecības par Preiļu mūžu ir fragmentāras, līdz šim arheoloģiskajos izrakumos atrasto priekšmetu skaits mazs. Ausma Sprukta Kozule, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.